Mēs esam atpakaļ. Jā. Pēdējā, droši vien pēdējā epizode. Man vajag tik daudz līmeņus. Man ir level 4. Kādam bet es laikam visu, mums jāiet ir augšā. Volvi gatav, ew, dimanti! Nē, nu, Galaxy, tu čīto! Vai ne, viss, man būs jāstāst tavu epizodu. Ar vēl astumuņi. Vārprāts, es nevaru. Taisam, uztaisi chestplate. Nav vērts tagad. Domā? Jā. Nu, bet... Tik ir, manam chestplateam ir 6 armors. Tam ir 8, ir labāks. Nav nevasmi. Ir labāks. Kādam vajag protection vien? Nē. Iron? Tu vari kopā salikt divus. Man vajag pašam līnijas, vai varat uzsiesīt šarpnes. Es ar dimantus atrunu! What the fudge? Agdi! Neku redz, man vajag divas līmeņas, reāli. Nē, man vajag divas līmeņas. Ja viņi zinātu, cik mēs šeit daudz būsim dabūjuši tos. Jā. Dimantus. Paga, cik tev ir dimanti galaks? Man ir 0. Ā, tu uzsiesīs jau, man ir 4. Tu man teici, lai es uzstājies. Jā, jā. Ir 4? Man vienmēr 8. 2 līmeņi. Tā, Fifi, cik tev ir līmeņi? Fifi, cik tev ir līmeņi? Man vajag 5 līmeņus. Anē, neko, man... Man ir 6. Atnāc, man vajag sharpness 3 zobeni. Man vajag 9 līmeņus, oh my god. Tas ir 9 pārāk trakti. Sharpness 3, ņem šito un šito sakombinē. Galaxy, tev ir sharpness 3? Jā. Tev vienīgajam nav. Man vienīgajam nav. Bet man ir viens liekas golden diamond zobeni. Eju, Iron, tev nav sharpness 1? Nu, labi ne. Kausēties, rodu man uztaisīt būtus. Tas ir... Jā! Uzaisīt man diamond būtus. Nab, davēj. Ok, viss, mums jāiet ir augšā, tāpēc, kad es domāju, ka mums jau pārēj. Ooooo, es bedrē iekrīt gundzīs kopu. Labi, viss mums jāiet ir uz augšā. Labi, es iedīšu vienu golden apple. Oš man arī ies, man ir minus 2 HP. Galaxy, ajā, tie apbola. Nē, jā, ēdam tikai tad, kad redzam kādu cilvēku. Ā, nu jā, es viņu apēdu, sorry, piedofīvi. Jā, nu jā. Labi, savācam un ejam. Nākat pie mani, es jau augšai. Man saplīsis tūt pikaks. Es paņemšu pēdējo ēdienu uztaisīju. Labi, šo visu atstājam. Sakārtojam inventori, kods building blokus, apples uztaisam blakām. Ā, re, kur viens pikaks. Nevajag, es viņu izmetu ārā. Nu, viņš nav tik slikts. Nu, un mani nevajag. Man ir dimanti. Pikeks. Labi. Ok, viss varam. Tev ir dimanta pikeks? Nu jā, tā es dabūju obsidienu. Ā, jā, pareizi. Sorry. Ej uz augšu, ej uz augšu. Paga, tu paņem to gold enchant table? Nothing, mums vajag, nevajag vairāk. Ā, jā, nu, tu nevari zināt. Ūdens, nekas viss ejam prom, ejam prom. Nav vērts, ejam nekas augšā. Ā, gravels, ok, nothing, te es neiešu vairāk. Paga, atļaujiet man arrows vēl uztaisīt. Ā, jā, uztaisīt. Ā, kur ir... Kur ir labi, tad tabli, mēģināšu uzlikt. Jā, es atradu. Gloving tagad. Labi, es mēģināšu uzlikt gloving visiem. Tā bija jau... Nav vērts, neliec tagad, nav vērts. Vienkārši mēs ejam augšā, jo gloving reāli izšķikrējuši spēlēt. Labi, labi. Vai arī nelikt jūsu domas? Ja viņi gribēs, es uzlikšu. Kādam ir feathers? Man ir 16 arovi. Kādam iedot vēl? Rīf, tev nevajag 8. Vai, kur tu esi? O, rip! Ejam augšā. Kur tu esi? Ejam. Vienkārši esmu augšā, es rokos. Neliec. Man ir bovs power 2, power 1. Nu, pagada vai es tev iedošu šito te. Paga! Es aiziešu viņš antot savu bovu. Iedodiet kāds lapizu. Fiksi, lūdzu. Ņem, nāc. Par nav. Paldies. O, es tur arī izmet savu lapu. Iron, man ir dimanta pikaks ātrāk. Ok, ej. Bet gaidiet, mani neiet uz pašu virsu vēl. Ok. Centīsimies. A kur ir enchant? Ērons, man liekas, paņēja. Pie manis. Viņš jau neko neizsaka. Piedod, es neklausījos, ko jūs tur teicāt. Nāc, braucēs šurm galaktī. Braucēs šurp, wow, tik nikni. Ej, man ripa Iron pikaks tūlīt būtu. Viens sikens un ripa. Ja kas Ebalins ieēda Golden Apple. Malat. Un sausikam arī, viņiem visiem pilns HP, es nezinu, vai mēs baigi viņus varētu, ne, es nezinu. Bet mums ir 3 ābūt katru. Šeit, lietas pats, ko gribu. Turpat noliec kaut kā. Turpat noliec kaut kā. Īsti viņus nevajag spējīt izmetot. Nu, kur tas, ā, re, kur tu noliec. Man vajag ogles priekš līmeņiem. Kaut kā viņš ļoti mazgūt. Jau, izmetīšu to, ko man nevajag. Tā, sugarcane vajag? Nē. Nevajag. Ir, es smokšu ar te. Pagaidiet taču mani. Viss nāk. Pēc. Ok, labi, nu. Redzēsim, pašlaik vēl nelikšu. Epīksis ievieda.
Evu! Rost. Ir. Nice. Cik tā ro līmeņa? Man? Nula. Jāpagaid, kamēr viņiem absorptions beigsies, tad mēs varam iecīnīties. Iron, paņem šito lūdzu. Ebola nav beidzās. Ok. Vai. Man ir praktiski pilns inventārijas, es kaut ko izmetīšu šeit uz aizmuguri. Lielais varons. Oh my god. Liekas izrakos, bet šeit ir tas te... Wow! Paiet. Tagad šis izrakšanās. Ko viņi var tur roastot viens otru čatā? Paiet. Kāpēc man ir staks ar gravu? Tu, mani vēl vairāk. Nu, cik tas dirds būs, kuriem es smokšu? Uzmanīgi. Ah, rekuri, jā, govs, brins, lietus, kā tās lietus. Jā. Tas jau, aha, jā, nedeg monstri. Mēs ejam apkārt, tā kā no sākuma, tā kā visi izčekojam apkārt. Mhm. Kas te notiek šeit, nekā neiztāsā. Okei, okay, visi... Pēc kādām 5 minūtēm sakam, lai visi iet uz 0-0 un tad tā. Kā mums inventoris izskatās? Nu, bet mēs nedrīkstam viņiem likt. Kā beidzam. Jā. Tev tur kāds augšā ir, pastieties. Kur? Jā, jā. Skaidrs, tad viņiem tur ir. Nē, tur nevien nav. Tausiks, 100 punkti. Mēs jau neredzam. Viņš tā pēdējo reizi, pagājušajā reizi. Ā, mums jau nav jēga tur iet. Man vajag līmeņus. Paga, varam dabūt vēl abulis? Divus. Jā, jā. Ā, jā. O, kā divas kāds nubies no galaksijas. Oh my god. Vai tad es tik briesmīgs? Nē, vienkārši. Nu, tās govis ir tik ātas, viņas ir fast stuff. Oh my god. Bet skatāties apkārt, kā tik nenāk kāds. To mums jā, tiešām nevar... Ai. Ielie, ko? Ai, te davai apkārt. Paga, no birču, var abols dabūt? No kā? Nē. Birča. Nē. Tikai no... Es tam biršku tālāk paiešu tā stūra pusi, ja man vajag līmeņus. Es varu sadarīt tur augšā kaut kāds sausiks, pēc ka viņš pagājušajā reizi tāpēc arī uzvedēja. Ā, jā, jā. Esi godīni, Nu, mums vismaz ir garantēts trešā vieta. Doks, to es gribu zināt. Trešā vieta, Doks. Not good enough. Nu jā, all two. Es tu vien tur augšā neredz, bet droši vien, ka viņi tur ir. Cūks, kur? Zirnekļu cūks. Mēs varam uzbūvēt savēju. Mums nav tik mēs daudz... nekad neesam mums, taisīši. Mums nav tai... Nē, mūs nošaus, tā kā... Un mums nav pietiekami daudz bultis, lai mēs tā... Jums ir kādi jābūt lūdzu, sakiet. Es skatos, man nav neviena. Nā, bet arī sākšu sirst. Man ir pilnīgi jaunas iron pickaxe. Jau neesmu izmantojis. Tev pickaxe? Man liekas, mums enchantment ir labāk nekā viņiem, bet viņiem ir augšējā vieta. Evo, mēs varam nu. Uztaisam shieldus. Ah, jā... Uztaisiet, es nemāku. Es nemāku arī. Es ar mēru plus mīnu. Google pasties. Es arī varu iegooglēt telefonu. Iegooglēt. Pagaidām ne. Mums vienkam savu telefonu. Mums vajag kābolus, mums ir šīldi. Ap, tie šīldi arī vispār. Zombijs nāk. Citu viņu nos dienu. Kur tie āboli? Nu, davai, viens es mēs jau vēl. Pēlēts! Viņš ir palīgā. Re, kur viens āboli? Nē, viņš man trāpīja. Nice. Oh, shit. Oh, vēl ir galaksija ir visa zelta. Man ir viens ābols. Nice. Es varu apēst vienu ābolu. Hamaks arī sit koku, mums vajadzētu. Varu apēst vienu ābolu. Hamaks ir dzīvs? Jā, varu. Viņi visi jā. Te sit koku. Tādu vienu ābolu. Droši. Tā, uztaisīsim vēl vienu. Te. Velcēs šurp. Paga, Fīv, kur tu esi? Mēs esam sadalījušies. Viņš nāk, viņš atkal trāpīja. Viņš nāk. Kur jūs esiet? Man atkal trāpīja. Es jūs neredzu. Kur jūs esiet? Es jūs neredzu. Labajā pusē. Man iedeva abuli? Kur tu esi? Labajā pusē no bordera? Es tev aizmūkstu. Blind? Ah. Man? Es tev iedeva abuli, jā. Es tev iemetu pie kājām nomi. Jā, paldies. Jūs neredzu mani bājā. Mēs esam uz vest pusi. Uzmanīt, ka skelets kaut kur bija. Vai tev pa ceļam būs viens skelets. Nešiftot, lai es jūs varu redzēt. Neimt jā, nešiftojam, tad viņi. Ir, man ir 3 aboli tagad, veič. Kur viņi? Nā, redzu. Vēl diviem aboliem man pietiek zelts. Jā, es pamēkāju. Precīzi diviem. Paga, abojus uztaisam. Nu, es uztaisīju, cik varēju. Jā, kas tur ir augšā? Viņi tur augšā ir. Labi, Fīf, nāc atpakaļ, rollback, fallback, kāds rollback. Mums vajag vēl 2 abolus. Tas būs waste of zelts. Nu, mēģinās, labi. Man ir 3 āboli tagad, es vienu apēdu, pēc ka man bija lovi. Tā, cik tev ir parasti āboli? FIFA bija viens parasti āboli, tad viņam zelta. Es jau uztaisīju. O, te ir skelets! Uzmanī, nu nē! Nakts, mums vajag paslēpties, Uztaisīt kaut kādu. Rekur, es te taisu. Kāds uztaisīt kaut kādu guļamieru. Es taisu.
Es to iesaisīšu ļoti mazu. Es iesaisīšu vēl vienu gigantisku, viņi jau neredz cik tālu, viņi jau neredz. Nu, pagaidu, uztaisam bet... ļoti daudz ladders, uztaisam dafiga ladders. Kam? Jā, lai uzrautās augstu. Es vienmēr aizmirstu tādas, ja man beidzās animēkumu. Viņi jau neredz mūs tagad šeit, jo mēs viņus neredzam loģiski. Ok, labi. Jautājums ir tāds, es nesakrāšu tos līmeņus, es labāk te ņemšu. Man ir identiski zobeni, var teikt, bet labi, tad es uzančantošu savus diamond bootus. Protection. Ļoti jauki. Mums vajag augstāk par viņu. Nākaļ šurupu un nevajag tā riskēt naktī, lūdzu. Esmu pie gala. Kur tu esi? Tu aizgāji projām no mums? Nē, es neesmu, esmu šeit, re, kur es lēkāju. Pat kamēr te nekādi mobi nav, tamēr mēs... Ekur pie galaksijas blakas šeit esmu... Pīvs taisa arī, nu wow! Nu pagaist, dzirdēju kaut kas nokrit. Es nokritu. Nu fīv! Man redzēja tāpat ieest to ābolu. Kam tu? Jūs jau visi iedāt, viņas te ied. Jā. Labi. Tā, es te nolikšu. Man ir vienkārši pārpildīts inventorijas ar sūdiem. Ja mēs varētu dabūt katrs vēl vienu ābolu, vēl divas ābolas kopumā. Man trāpīja! Maita, kā viņš man redz? Kāpēc es viņu neredzu? Viņš man redz. Pīv, tev tik maz HP. Kā viņš man redzēja, ja es viņu neredzēju? Tu es nesmu. Labi, viss, nākad šur, nākad pie manis. Pat kā FIFA varbūt tik maz? A, kur tu esi? Esmu šeit, es sāpisos. A, reku viņš ir. Reku, nākad šeit te. Ļoti maza vietiņa, bet mums derēs. Abuls, man ir viens abuls. Labi, es eju iekšā, es gribu pakāst, nav vērts, viņi vinnēja tāpat, pasties, viņi tur augšā, viņiem dod labs spots. Taču nevajag, don't give up. Paga, cik tu viss abuls apēd? Pif. Viņi šauj, ne, ir jālien iekšā. Viss abuls apēdi? Pif. Divus tikai. Cik tev vēl palika viens? Es varu uztaisīt vēl vienu, es varu vēl vienu. Uztaisi vienu. Nu nevajag. Man ir divi, cik tev galaksija ir aboli? Man ir trīs. Tie dod FIFA'm vienu. Kur ir doks? Mēs jāiet jānogalās. Taču mēs var, nu, nomierinies, mēs varam uzvarēt. Kādi jākšķiet? Labi, lai te nenomirstu no monstriem uzlikšu dienu. Ok. Pādāk neinteresanti. Nē. Nē, ok. Nu, jūs esat laba. Nē, wow. Viņas raksta nē. Kas mēs varam pagaidīt? Nu, nē. Te visi sēdēs. Uzliec glowing, okei, uzliec glowing. Labi, es no sākuma timeset 0 un... Viņi taču teica nē. Labi, pofi glowing liekam. Liekam glowingu? Jā. Tāpēc mums nav vērts, ko mēs tad dzīvi. O, jā. Kur dogs ir? Tev es viņus neredz. Ejam apkārt un meklējam dogu. Vienkārši skaidam apkārt viņiem meklējam dogu. Te ir nakts? Ja mums jātiek otrā vietā. Jā. Es viņus neredzu, tik un kā. Skrienam rekuru FIFA, sekojam FIFA. Kāpēc mēs viņus neredzam? Nav gadījumā tā, ka tikai mums ir glowing un viņa nav? Nē, mums viss. Nē, vajadzētu redzēt. Vienkārši tas serveris ir mēsls, nu blin. Nē, kaut gan nē, pagāj, varbūt ir kaut kāds cits efekts, es kāds iedevu. Serveris ir mēsls. Es jāizspiešu, ka jums tālāk, es arī neredzētu. Nē, it kā var redzēt savu, tur seko to creeper, šeit galiks uzmanies, bet neskaties atpakaļ, skrien labāk. Kur ir dogs, mūsu draugs, dogijs? Varbūt man iedod tā kā otrā līmeņa, labi, ne, šobos es kaut kur mainīšu. Re, kur ir dogs, ejam pie viņa. Tu viņu redzi? Sauri. Jā, re, kur var redzēt, ejam. Šo! Tev ir FIFA, bēdz, nā, skelets, nāc šurp. Tur ir creepers, ir maitas, ej, vēl, nu kāpēc es viņus neredzu? Tā kā es to creeperu nostīšu. Tas creepers tevi... Uzmanīgi nenostrausīt. Ir nice. Davai, ejam pie doga. Es apēdu vienu abo. Viņš nogalina sevi. Nice. Viņš tad arī kill. Mēs varētu pie viņiem tagad. Un tad viņi visi tur ir augšā? Mēs varētu pie viņiem, jo viņi mūs neredz taču. Redz. Neredz? Ja ir tāls atalums, neredz. Skait, kā mēs pieesam tūmā, viņi mūs ieraudzīs. Eku skēlis vēl viens. Kur? Jā, reka, viņš iegāja apakaļ. Mēs mēģināšu pieeja tuvāk redzēt, un mēs tiešām viņus tur redzam. Mēs viņus redzēsim, doks. Mēs nomirsim tikai skrienot pie viņiem. Jā, redz, atpakaļ, fallback.
Imus. Uzmanīgi, neiekrītiet kaut ko. Nāc šurp, ejam šeit apkārt, ejam joprojām apkārt. Nav interesanti. Okei, okay, mums jākas epizode jau beigsies, tu līdzās pēc 20 minūtes, ne, pēc 3. 20. Es domāju, tu šitā epizode būs tā līdz galam un tā. Ko daram? Deathmatch. Es domāju, es uzaisīšu mazu no barjerām arēnu, tad aši un tad deathmatch. Domāju, ne, viņi ir reāli drošā sēdēs, viņi domās, ka būs stipri. Tu vienu abolu mēģināšu dabūt, kamēr. Pēc pāris min būs. Jā, mums vēl vienam abolu pietiek. Ah, okay, būs gan, nav godīgi. Būs gan deadmatch, labi, es uzlaicu game mode 1. Paņemšu... Deadmatch. Vienu abolu mums vēl. Eureku kāds! Es lidoju. Wow. Es eju taisīt arēnu. Šitā... Ir abuls, es dabūju fit. Šitā vietu no epizodes izzūda. Šis UHC ir tik broken. Viņiem ir pilns HP. Kuram... cik tev abuli ir? Man ir viens. Iron. Cik tev abuli? Cik tev abuli ir? Man ir divi. Ņem, FIF, ņem. Viņiem lejā, Iron. Bet nav jēgas. Vēl nekā... Uzgaidiet pēc kādas vienas min visu. Man ir trīs abuli. Kuram ir vismazāk HP? FIFam, ņem vēl vienu apēdi. Vau, ok, paldies. Pagai. Ā, nu tad varam visi tā normāli. Ok, labi, ja var normāli, tad es atpakaļ TP. Ok. Es atpakaļ, tā ir rekurs toņi to parīju. Real movie magic, mēs esam apakaļ. Vai ne? Mēs tomēr izdomājam, ka nebūs tas mūsu deadmatch. Jā, jā, tur cīnīties tagad tādā gadījumā. Ejat tad lejā. Apēdu mošu abūtē. Ejam cīnīties. Nu man, es varu apēst mošu. Viens abūs palikot. Tagad būsim tuvāk. Viņi vēl ir augšā, nu ko viņi dara, nu? Ejaties lejā. Viņi divi? Viens ir, viens ir lejā, trīs, jā viņi. Tepieties zem kūkiem sodaks. Jā, es arī gan. A mēs šautiņiem varam? Ejam, mēs viņam, ka viņi nekāps lejā šaujam. Nu, nē, atļausim. Es jau šauju. Blē, nē, es iekritu keivā, fū, tas ir absorption. Atļausim nokāpt. Tā. Tik HP pazaudē? Nevien. Tik. Paga, kur viņi pazuda? Ā, viņi ir tajā pusē. Kur viņi ir, es neredzu? Ā, viņi jau lejā, viņi ir lejā. Viņi ir lejā, jā. Mums vajag šildus, uzmačījam šildus, fiksis nāk, uztaisam. Fiksi. Man nav Iron vispār. Man nepries, man neprasīt. Tā, es... Iron, kas tad notiek, kas tad notiek? Nāku, sorry. Ai, man ir bail. Ne, viņš skrien viņiem. Viņi skrien pie manis. Palīgā, viņi nāk, viņi te patām ir. Pif, kas man ir, viņi pie manis ir? Jā. Es iet Golden Apple un aiziet. Ejam uz vienu. Tev nāk, no muguras. Ā, mugura! Ir viens down. Mugura! Viens down. Sausiku aiziet. Sausiku. Nē. I'm down. Palīga. Aiziet, sausiks. Man ir viens. Pēdējais sausiks. Tāpēdīšu abu. Nāku. Es aizmirstu pāboliem. Es apēdu. I'm dumb. Davai, pēdējo. Iet vēl vien abu. Ejam, nice, GG, viņam ir tik maz HP. GG, nē, kurš man iešāva? Sorry. Jūs man uzbūstojāt, nice. Skrienam. Es skrienu viņam apkārt. Es viņu tur tik daudz. Tā, kurš nosita to otru bez manis? Es vienu nositu. Nu, kā nice, es skrienu. Es ne, nē, es nenositu. Ai, rip savu six. GG, jā. Es teicu, katru UHC, ko mēs spēlējam kopā, mēs uzvaram. Ejo, bet tu, Fif, tu teici, ka tu negribi uzvarēt un ka mēs zaudēsim. Tas bija joks, tāpēc, ka viņi ir augšā. Iemetīšu. Skaujamies. Nē, mums nebūs komandas garu. Ā, nu labi. Jēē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 ē
Kur? Reidi! Un pēc 20 gadiem! Un pēc savas ikvēs jau teicu! Ok, labi, pasēdam tagad. Aizveries! Večis ar citu, es jums gribu kaut ko pastāstīt. Man bija tā doma. Nākošreiz pirms UHC varētu... Labi, lai visi ienāks pastāstīt. Pagā, kas notika ar to te? Kāpēc tu teikši sausik palika viens pats? Es redzēju, ka tu biji... Akili... Da, viņi kā... Viņi mačīs aizskrēja nosprēga. Doks, viņš saizskrēja. Jā, vēl. Jūs netiesiet, cik mēs daudz dimantus atradām. Mēs te ir... Man šķiet, ka mēs staku gandrīz... Nē, stakas nebija, bet... Mēs kādi 20. Es vairāk 30. Ļaujiet vienu parunāt un pēc tam... Labi, labi, davai. Savādāk bagais muģekls. Evu.
Daru. Man inventorijā ir 5 dimanta zobe. Okay, bišu. Dibens zobe. Dibens zobe, jā. Šarpnes 1. Un šarpnes 3. Šarpnes 2. Evu, es varu izstāstīt manu ideju? Nu, nu, kas kā tā ir? Man bija tā doma, uz nākošo UHC varētu kaut kādu... Nezinu kam. Nu, es varu? Jā. Nu, saki, nu kāda ideja? Nu, un uz nākošajiem UHC varētu uztaisīt tā, ka skatītāji varētu balsot par uzvarētājiem. Ko? Un... Tā viņi domā, kas uzvarē. Nē, nu, bet bez naudas. Čista totalizētos. Nu, nē, tas ir jau... Ko jūs domāt par kaut ko tādu, Evu? Nu, nezinu, nu to gan jau izdomās. Nu, izdomā, es tev varu. Kāds zēli bija aizgājis? Nē. Mums bija doma iet, bet mēs neaizgājām. Okei, jā. Tāpēc tam atspriedīšu. Tāpēc kā beidzīt aizgāju solo. Nu, jūs tur uzrāpāties augšā, bet labi, jā, protams, jūs varbūt... Jā, tas ir diezgan OP, tas ir nereāli tikt apakaļ tur. Nu, nereāli. Es vienkārši uzvarējuši jau bijāt. Tā, ka jūs man skrējāt visi trīs virsus, es vienkārši uztaisīju nogalunājus, ja jūs negribēju līdzi. Jā, jā, domts, jā, es redzu. Jau TNT visklājās. Man jau tāds faktis. Mapi varēs nolādēt tas TNT. Tad ir kāda mapa, tad ir kaut ko. Oh my god. Bet jā, kā vispār, jā, protams, tas, ka UHC sākāts daudz minūtes vēlāk, kā viņam vajadzēja. Reāli, bet, nu, mēs 30-40 minūtes nevarējām atrast nevienu dimantu stripmainojot visi. Oi, tu negribi zināt, kā es dimantus atradu. Un pēkšņi mēs pēkšņi mačīs vienkārši kodās. Man šķiet, ka Galaxy's... Es kaut kādas 4 vai 5 reizes atradu dimantus. Nē, jā, Airons ir jauns. Jā, šitas galaksijas kādas, nu, 20 minūtes laikā, es nezinu, 5 reizes atsevišķas dimanta vietas atrada. Un katri bija 8 dimanta, katrā vietā. Tāpēc, ja labi, tad mēs nezinu, tad sākam paldies visiem, kas skatījās un tā tā. Mums te ko neprasīs, normāli. Un bija yeah. Lepdegai, un te viss sprāks, tāds kā gan ultra hardcore bez sprākšanas. Bet jā, bet tā sākam paldies, ka skatījās un te laikam līdz nākamajam ultra hardcore, jā. Davai! Urāņģi! Mēs uzreizam. Yeah. Ew, next ultra hard.